Par nedēļas nogali no aptuveni 1000 pie Krievijas vēstniecības pārbaudītajiem 24 tika konstatēta nederīga uzturēšanās atļauja. Nu, es teikšu godīgi, pēc tiem brīdinājumiem, kas bija par dokumentu pārbaudēm, es tiešām biju domājis, ka tiem, kam dokumenti nav kārtībā uz turieni neies, ko jūs novērojāt? Vai vienkārši tā informācija, ka pārbaudes būs līdz daļai šo cilvēku nebija aizgājusi vai arī viņa nāca par spīti tam? Nu, es domāju, ka šī auditorija viena liela daļa tomēr dzīvo citā informatīvajā telpā, izmantojot, protams, internetu iespējas un vispārējo, un man, varbūt iespējams vispār neklausās, ko saka mūsu mediju un ko saka mūsu amatpersonas, tai skaitā es, nu, līdz ar to, nu, viņiem noteikti tas bija diezgan liels pārsteigums, vēl jau vairāk pārsteigums bija tas, ka viņi nebija dzirdējuši, ka Latvijā, Šeit tikai 17. Martā organizē šīs te vēlēšanas. Mums jau bija atnākuši vēlētāji 15. un 16. Nu, pāris desmit kopā skaitot, ja, tā ka pat daži aizturēti tikai, ja, tur sākotnēji jau 15. ka atteicās identitāti nosaukt tā, ka nu, neklausās, ko saka. Tas, protams, nepatīkam, ka cilvēkiem liek jāiet, bet nu, jūs teicāt, nesasniedz informāciju nebija novērojums savu, nu, iekšējos tīklos, tomēr nebrīdināja viņi citu par šādām pārbaudēm? Nē, nu bija diezgan jau tāpatās tā informācija apretē gāja, bet nu, mēs jau redzam, tas kontingents tur diezgan gados vecs cilvēki un tie jau īpaši nedraudzējās ar sociālajiem tīkliem un tam līdzīgi. Tā kā pensijas vecuma Krievijas pilsoņi, nu viņi nāca un nāca kā ierasts, tā kā atnāca, konstatēja, ka nu, nav šī termiņa uzturēšanās atļauja vai spēkā un līdz ar to no attiecīgā procedūra. Nu un tad, protams, tās procedūras var būt dažādas attiecīgi no tā, kāds tur, kuram ir status, kurš kam ir pieteicies, kam nav pieteicies un kā panorāmas kolēģi tikko ziņoja, tad četri bija tādi, kuriem nav nekādas starp status, tas nozīmē, ka viņi ir izraidāmi, Vienlaikus nu, šie cilvēki taču netika aizturēti, respektīvi viņi ir identificēti, viņi ir pieķerti pie rokas, kas nav nemaz tik viegli, bet nu, viņi ir šobrīd palaisti un mums ir jāpaļaujās, ka viņi saņem šo vēstuli un labprātīgi dosies. Nu, tāda ir tā procedūra. Nu, būtībā jādala divās daļās. Ja tur ir viena daļa tie, kas bija tiem, kam beigusies šī termiņa uzturēšanās atļauja, tad ir viena cita procedūra, to, ko pilsonības migrācijas lietu pārvalde īstenotā, tad attiecīgi tiek pieņemts lēmums mēnešu laikā pamest mūsu valsti. Attiecīgi arī dzen, būtībā ir administratīvās atbildības jautājums, ja tā tad var piemērot līdz 70 šīm te Naudas vienībām jeb 350 eiro attiecīgi arī, dzen, tad tās procedūras ir iedarbinātas, bet nu, tie cilvēki, viņi vairs nekur nevar brīvi pārvietoties, jebkurā gadījumā viņi ir sistēmā un domāju, ka nu, tas ir tiesiskā valstī tāda pieeja regulējums, cilvēks arī var paskaidrot, kāpēc tā ir sanācis, kāpēc nu, kaut kā ir misējies, nu, tad tiek individuāli lēmts par katru tālāko ar likteni. Un otra daļa ir tie, kas vispār ir bez jebkādu pamatu šeit nonākuši, nu, tad tur jau ir cita procedūra. Bet vai tā tādi bija? Nē, īsti man liekas, nebija. Es vismaz nedzirdēju, redzēt arī, nu, tātad paši redzēt ar robežsardzes kolēģiem kopā aktīvi strādājām, bija ļoti izcila sadarbība, un robežsardzes kolēģi darīja savu darbu, baudīja caur visām sistēmām, bet būtībā, nu, redzot, kad cilvēks ir absolūti bez tiesiska pamata, pat kad termiņš beidzies, nu, tad ir nākamais ir nelegālās migrantu uzturēšanās punkts un tālāk izraidīšana.